Amatsupes iela ir daudz ceļotāju iecienīta pastaigu vieta, kur iespējams baudīt krāšņas ainavas un neskarto dabu. Taču, lai turisti šeit justos gaidīti, ik pavasari notiek takas sakopšanas darbu. Un šogad tajos iesaistījās vairāk turismu nozares uzņēmēji, kā arī slēpņošanas aktīvisti un par vidas akciju Vidzemes televīzija. Darbus pie ainavu kraujas, kas ir viena no glaznainākajām vietām Amatsupes krastos, šoreiz uzņēmušies Kārļa Mužas saimnieki. Kā jau brīvā dabā, talkotājiem darba šeit netrūka. Taka bija jāatbrīvo no nokaltušiem un nolūzušiem kokiem, tāpat arī no krūmiem, kas aizsedzas milšakmens iežas un citas ainaviskas vietas. Vienlaikus tika atjaunots arī takas marķējums. Taka jātiek regulāri marķēta un lai neapmaldītos, kaut gan galvenais orientieris ir Amatsupe, tomēr labāk izejamā staciņas, lai var saprast, kur iet. Kārļa Mužas saimnieku pieredze liecina, ka Amatas taka ar katru gadu kļūst aizvien iecienītāka dabas draugu vidū. Šeit pārsvarā ierodas cilvēki, kas vēlas baudīt neskartu, tomēr ainavām bagātu dabas daudzveidību un Amatas ielai to spēj piedāvāt. Amatsupe varbūt pazīstamāk ir ar laivošanu, bet taka ir staigājami jebkurā gada laikā un takai katru sezonu ir ko piedāvāt, gan leduskritumi, gan ieži. Amatas taka ir iecienīta vieta arī slēpņotājiem, jo gar upes krastiem ir izvietoti 49 slēpņi. Tāpēc takas sakopšanas darbos piedalījās arī slēpņošanas entuziasti. Interese par šo nodarbi pēdējos gados Latvijā ir ļoti augusi, un Amatas taka ir viens no objektiem, kas piesaista slēpņotājus arī no citām valstīm. Pagājuši gad, kad slēpņotāji rīkoja mega pasākumu, tādu lielu grandiozu pasākumu, kad bija sabraukuši dažādi turisti no citām valstīm, Vācijas, Somijas un tā tālāk. Tad arī šiem turistiem bija interese par šo Amatas taku un viņi arī ļoti priecājās atrast šo slēpni. Pastaigu Amatas krastos esot iecienījuši arī daudzi nojošanas entuziasti un putnu vērotāji, jo šeit mājo vairākas retas putnu sugas. Laura Grantiņa, Kalvis Grumiņš, Vidzemes televīzija.